Labdien visiem! Man tiešām ir ļoti liels prieks jūs visus uzaicināt uz izstādi, kura notiks no 4. Līdz 6. Novembrim Ķipsalas izstāžu halē. Šajā izstādē es jums sagatavoju daudz interesantu un es pat teikšu garšīgu piedāvājumu. Kā arī šogad mums būs ciemos, tāpat kā pagājušgad, Arnels komanda no Sanktpēterburgas, kura nepārstās jūs pārsteigt ar Arnels nebeidzamajām iespējām. Tāpēc ļoti mīļi gaidīšu jūs katru ikvienu Nice Cosmetics stendā Baltic Beauty izstādē. Uz tikšanos!